There was a tiny Asian woman screaming in the street today, and she was screaming at a person that she obviously hates. Čo, visam? Bērnībā bija svarīgi divi zīmoli. Sega un Tallinn Kalev. Tallinn Kalev šobrīd iespējas uzlabot nav. Tur bija tādi mazi spilventiņi, kuros iekšā bija tāds kā ievārījums, un tā bija košļene. Baigi labā štēla. Tu esi kaut ko tādu ēdis, ne? Ja? Veci atcerās noteikti, nu šitie visi elektroniķi un džedai. Bet ne par to es gribēju šodien pastāstīt. Es atkal dabūju jaunu dzelzi. Kā lai viņu noraksturo? Nekā, vienkārši skaties. Nu re, skaties, ko es dabūju. Radovans Kradžičs no Polijas atsūtīs man. Es atkal neatvēru. Es zinu, kas tur ir iekšā. Un es atkal nevarēšu atvērt. Tā, tas bija jump cuts. Es izvilku no šajienes. Nav dāvanas. Kā te ir aizvērts? Redzēt, nopirkt kaut ko pie galvas stiprinām. Tipa kamera. Gūs kaut kādu statīvu likt. Skaties. Ilgi, sen, gaidīta un kārota manta. Tūlīt visi bļaus. Bļā, viens vecais, tu jau tādu video rādīt, tu nopirk otru. Nup! Tas ir cits dzelzis. Šitam kājiņas ir ieliktas. GDMO. Atmels. Ciklons 2. GDMO atkal podziņa, atkal atmels. Kājiņas ir iekšā. Kas ir jālodē? Izskatās, ka nekas, bet zin kā nesaki hop pirms neesi pārlicis. Forš. Kondensators, kristāls, kas tā pa fīņu nezinu, to arī nezinu. Divi kristāli. Te nav baigie varianti, te ir vienkārši jāliek iekšā. Te ir klāt vēl viena kājiņa ar skrūvīti. Nu, ņems tagad instrukcijas un skrūvēs iekšā. Reku, redzi? Man ir Dreamcast. Lielisks, sakarīgs foršs Dreamcast. Viņš lāsa diskus, strādā nevainam, atmiņas kārtu vispārējais. Šo Dreamcastu man vienā fórumā, elektroniskas fórumā, es jau stāstīju, man čalis vienkārši uzdāvinē. Nevāc, viņš nezināja, kas tas ir. Viņam arī baigi neinteresēja, kas tas ir. Un uzdāvināja, es zināju, ka man patīk. Un rekord man ir otrs Dreamcasts. Kastē. Un šis ir baigi depresīvais Dreamcasts. Viņam tas stāsts ir diezgan bēdīgs. Es viņu nopirku internetā. Čels teica, ka viņš ir strādājošs. Un rekord dead. Tā vienai pultī, šis triggers čupa, to es kaut kad salabošu. Un viņš bija strādājošs, jā, bet viņam ir problēmas ar lāzeru. Un es nopirku ķīniešu lāzeru vietā, viņš nelas diskus. Sars ir šī ir tā konsole, par kur ir tas video par balināšanu. Un es nopirku viņam lāzeru vietā, un es nomainīju to lāzeru, un viņš nesūda. Nestrādāja. To lāzeru es tur kaut ko saplēju, man liekas. Pēc tam es nopirku vēl vienu lāzeru. Un tas lāzers, a viņi te, maisa abi divi ir iekšā. Īsāk sakot, regulē kā gribi. Es esmu trīs reizes mainījis šim Dreamcastam lāzeru, un viņu visi trīs negāja. Un es sekoju instrukcijām, es kalibrēju, mocījos, skatījos, testēju. Es darīju visu, es vienkārši nojājos jāls. Par cik tas viens ir strādājošs, tad priekš šī speciāla es arī to GDMU pasūtīju. Re, kur tas ir originālais disks, viņam līdzināts Virtual Fighter. Kas, protams, ir forši, bet šī konkrētā konsole, viņa nelasa pat originālos disks, viņa vienkārši nelasa diskus. Vai no kolosāls, fantastisks veids, kā atdzīvināt dzelzi. Tāpat kā Saturnam, man būs viens superīgs strādājošs kolekcijai, un otrs ir spēlēšanai.
ķeramies klāt. Tātad, ko tas veids saka? Tas pats Džeks, kas taisīja Saturnam tos stūdus, viņš taisīja Dreamcast, vispār Dreamcast tiem štrutēm viņš sāka. Uzreiz pateikšu, jā, atkal nenormāli grūti dabūnams dzelzis un atkal 130 eiro. Par to grūti dabūšanu. Es pastāstīšu stāstu. Reizi, dažus gadus, divreiz gadā, viņš saražo kaut kādu daudzumu un tad iztirgo. Nu, es nav nejausmas, es nezinu cik. Viņš pieņem pasūtījumus un es iegājuši tajā lapā. Ordering gādē MO. Un tad, kad tu orderē, tad pre-orders are currently closed. Un bija tā, ka es ar sīkiem braucu uz Vecrīgu, viņš bija ierakstījis gādē emos jau bija available for ordering this weekend, probably Saturday. Tad es sestdienas dienā no rīta apstījos, nu tur nevar apskatījos, tur nevar tos pasūtīt tos gādē emu. Kamēr sīkie tur trolejbusa ālējās un ņēmās un pie loga, kurš sēdēs un bļaustījās un kāvās, es paskatījos šo lapu un tur bija vaļā tas preorders. Es uzreiz baigi priecīgs pasūtīju, kā likums, vienmēr viņš atver tos pasūtījumus. Tad, kad tūlīt būs alga un ar piķi ir kā ir, un tad vienmēr sievai jāizskaidro, kāpēc es pēkšņi gribu tos 130 eiro. Man tā bija abas reizes, gan ar Dreamcast, gan ar Saturni. Nu lūk, un mēs aizbraucām galā ar to trolejbusu, izkāpām centrā, un tur tie preorderi jau bija slēgti. Viens brauciens, nu es nezinu, cik ilgi viņš bija vaļā, bet nu es mīnu 20 minūtes. Nu lūk, es baigi priecīgs esmu, ka es pasūtīju. Nu jā, tagad pie instalācijas. Tas, kas ir vajadzīgs skrūvgriezis. Pirms tu sāc, pārliecinies, ka Dreamcast ir VA1 modelis. Blablabla, jābūt šitādai bļembai. Ir. Man starp citu, abi ir šie te PAL E Eiropa pirmais modelis. Jo es citus modelis nemaz neesmu redzējis. Nezinu, kā viņi atšķirās, laikam. Es nemeklēju speciāli pirmo. Text only now, pictures will be added later, skaidrs liņķis. Disconnect cables, varat vienošanas, jā. Deattach modem. Deattachojam modemu. Modem, starp citu. Neaprūsēs smuki. Telefonu laina. Labi. Ko tu tagad gribi no mums? Četras skrūves. Un... Nocel visu nost. Četras skrūves būs šeit, šeit, šeit un šeit. Kur ir mans trustīs skrūvdraivers? Nē, es gribu lielāku skrūvgriezu. Tehniskā pauze. Tā skrūves es izskrūvēju. Es sapratu, vienmēr vajag izmantot lielu skrūvgriezu. Ja tu izmanto skrūvgriezu, kas ir pa maz, tu var apčakarēt skrūves un apjāt. Tas, ka viņš tur dara, nenozīmē, ka viņu vajag lietot. Tā. Ceļu nost, ar vienu roku, kā parasti, super droši un kruta, ok, es neslēpšu, es ar visu lielāko prieku atkritīšos no lāzera, tāpat kā pirmajam PlayStation, Dreamcastiem lāzers ir pilnīgs mēsls, reāli pretīgs stufs, un viņi mirst un viņi drausmīgi kaut kādu jūtīgi, es nezinu, Sega CD un Saturns, tie lāzeri mūžīgi un vienkārši nenokaujami. Šitiem mēsliem, nezinu, nepatīk. Tālāk. Noliec malā Dreamcast vāku. Noskrūvē trīs skrūves, kas tur gādē romu klāt un atvieno. Trīs skrūves. Kas viņi tur klāt? Kur? Ā, es sapratu. Ir tā, ka šķiet visa šitā, viss šis te nāk nost, ne tikai lāzerītis, vai tikai lāzerītis. Paskatāmies, kā izskatīsies. Un tur nav nekāds trīs skrūves. Cik pliks viņš paliek? Ej nost pavisam pliks, superīgi, tas ko vajag. Tas būs rīktīgi forši. Un vēl arī tas, ka es nekad neesmu spēlējis Dreamcast ordinālās spēles tādā pilnvērtīgā kvalitātē. Nu, es jau simto reizi neatkārsošos, bet te, kad tu raksti matricās spēles, tās nav viņa pilnās versijas. Jo GD ROM matrices dabūt nav iespējams. Nu, varbūt kaut kur ir
nav vērts. Un nevar jau arī dabūt rakstīklu. Gādēja rakstīklis gan būtu pilnīgi neprātīgs pirkums. Piškam kaut ko tādu vajag tā trešā skrūve. Izvāc ārā. Tur apakšā ir tāds sokets, to gan es atceros. Sūts turos ar tāpaga. Tā, tur viss ir kārtībā. Jā. Viņš ņemās nost, un viņš ir ar tādu spraudni te klāt. Tā. No visa šitā lielā bloka, tu pilns ar elektroniku, un tas ir tas lāzera moduls. Es vienkārši tupa atkratos. Kolosāli. Tā, nu domājam, kas tālāk notiek. Velnos, te taču viss ir līdz bērišķībai vienkārši. Nav nekādas šleifas. Fokusē šodien. Rekur šis stiprināsies šeit. Līdz komplektā nāca maisiņš ir viens tāds skrūvīti. Man šķiet, ka tā skrūvīte toči ir domāta, lai pieskrūvētu pie platas. Īsāk sākot, es šo skrūvēšu šeit iekšā ar to uzmavu, reku plastmasa, bet es nevaru to izdarīt ar mobilu. Pieskrūvēju. Bišķi mērķķīgi tas, kur apakšē tas baltais, ka šī skrūve, tev vajag maziņu skrūgrezīt. Ar to pašu, ko tu konsolu vēru vaļā, viņa neturēsies. Es pievilku pietiekoši līdz galam. Un jāsaka, atšķībā no Saturna, šī tas turās nu, pamatīgi. Nekas te nestaigā, nekas nešmukājas. Nu, skrūvē ciet, jāmēģina, ne? Gala rezultāts. Ļoti līdzīgi tam Saturnam. Nu, es varbūt kādreiz izvadīšu šeit. Es redzēju ībējā, ir tāda karte, ko tu iesprauc šeit, no viņas nāk ārā šleife un vēl viens karšs lasītājs, tā kā pagarinātājs. Īstamā, nu, būtu forši viņu iebūvēt šeit kaut kur virsū, lai nav tur jālien iekšā, kas ir diezgan neērti. Vai arī es biju domājis, un rekur ir visādas redeles, bļāns, tas ir īstais. Kaut kur malā domāju uztaisīt karšu lasītē tādu caurumu. Zin kā šitās ir rezerves konsoles spēlēšanai, nu viņas nav uzdevums saglabāt baigi autentisko to skatījumu uz dzīvi, bet forši. Es vienīgi esmu iedomājies, rekur es atkritījos no visu sešu tās sūda. Dreamcasts, viņi ir slaveni ar to, ka viņi ir nenormāli skaļa konsole. Un tagad viņi būs vispār gan iznedzirdami. Bet viņi tomēr būs dzirdami, jo viņi iekšā ir ventilators. Un vai bez šitā sūda ventilators ir vajadzīgs? Nu, es īstenībā domāju, ka jā, jo viņi jau visdrīzāk dzesē proci. Viņi nav tā kā portatīviem datoriem vai datoriem, kur no proči nāk kaut kāds radiators un to radiatoru dzesē. Nē, šeit iekšā ir tāds ventilatoriņš, kas no visa kopējā keisa velk siltumu pūš ārā. Viņš nav tieši procim, bet nu priekš kam riskēt? Es laikam negribu viņu ņemt ārā. Lai viņš tur dūts. Viņš, man liekas, nebija tik drausmīgi skaļš. Bet to redzēsim. Rekurs sakojot instrukcijām, es uztaisīju to folderu, struktūru un protams, pirmais pirkums būs lielāka atmiņas karte. Pagaidām nočekosim uz no foču, kā atkal izravēju. Es pirmajā diskā stāv meņu, tāpat kā Saturnam. Otrajā ir grandi, otrā rekord CDI formāts. Un šeit es iemetu GDI. Šī ir Japāņu spēle. Es šaubos, vai viņš atskaņos, jo man liekas, ka region loku tas Saturns nemaina dēļ šī, bet nu, nalcīsim paprovēs. Es neesmu pārliecināts, ka viņš spēlēs to CDI spēli arī, bet nu, apskatīsimies. Pie visi sasprodīs, ieslēdz ielikt atmiņas, ka tāpat super grūti viņu tur iebāst, kā jau parasti. Un viss pieslēgts, čekojam. Tā es ciet, un kā troksnis. Kas notiek? Kāpēc viņš kaut ko palaida? Pļāvens, cik smuki iečeko. Es arī pats redzu pirmo reizi. Region free,
VGA, yes. VGA tas ir, ja tu pie moņas slēdz. Vai, nu, jebkāda displeja, kas atbalsta VGA ieeja. Vai baigi smukais grafons un tā tālāk. Viens disks. Pasties, cik smuks mēnesis. Ok. Tas ir Grandie. Free Region VGA, yes. Blablabla. Pačitetamežē. Japāna. Versija. Šis ir CDI. Ew. Ar bildīti. Nopietni. No kurienes viņš var to bildīti? Vadība ir tāda debīla. Viņš... Kāpēc? Šiem ir bildīti. Labi, rekur ir Paul. Šim ir tas GDI ROM image. Mums piešu A-play. Es nezinu, kas tā pa spēle. Es vienkārši notkačēju tiešām pirmo. Confidential mission. Sar citu, 60 Hz it kā esot labāk, nu, tipā ātrāk attēls, bet Eiropā pal attēls ir asāks 50 Hz. Confidential mission. Nu, es jau redzu, ka spēle strādā. Man nav iesprauš šobrīd memory karte. Ok, jā, backhandsel, start, jā, ok. Nu, mēs jau redzam, ka spēle strādā. Pirmkārt, loadingi ir zivenīgi. Otrkārt, spēli uzlikt, nevis uzlikt, bet uzinstalēt visu to pasākumu. Pilnīgs idiots var, tur tupāk nav kur. Viss vienkārši uzreiz strādā. Konsole. Nu, tu teļu. Pagaidz, nogriezīšu skaņu teļukam. Dzirdi? Nu, viņš dūta tāpat skaļi. Kas ir tas, ko es tagad taisos spēlēt? Press start button. Tu pateiksi, ka tas ir šaujamais gabals. Man nav nekāds pistoles. Kāds virtuāli kopu vēdīgais. Davai, beidzam. Spēlēt. Labi. Kas notiek, ja es nospiešu reset? Tas nav reset, tas ir opens. Ok, atvainojas, laikam spēlē nav reset. Tur iekšā ir podziņa. Kas notiek, ja nospiešu podziņu? Ko viņš dara? Ko viņš dara? Es nospiešu podziņu. Teorētiski viņam jālaiž nākošais disks uzreiz. Nākošais disks ir menu, jo šī bija pēdējā spēle. Nu jā, meņu tas arī ir. Ok, nu tagad Grandie. Pirmkārt, Grandie ir CDI image, bet nu labi, palaidīsim. Tā ir otrā Grandie. Pirmā ir labākā, bet otrā ir ļoti labi. Multinīte. A, ja negribu multinīti. Davai. Multanīti negribu. Lekam, kāpēc es negribu baigi smuki. Power ārā, power iekšā. Nu jā, es nemēģinu tagad ar to spēļu ierakstīt, ar to capture kartu rakstīt, tāpēc, ka tam nav baigā nozīme. Es noteikti vēl nevienu vienu spēli rakstīšu, jo man ļoti, ļoti patīk Dreamcast. Man tikai nebija iespējas viņu spēlēt, jo normāls imidžs atrasti grūti. Tagad es ņemšu ordinālos nesaspiestos. Pēdējais rekur Japāņu. Tu paskaties, cik nenormāli smuki. Davai. Kas jāspiež? Jā, nu kā redzi, vienkārši pilnīgi vienalga, ko kopē iekšā. Nekā visi reģioni ir apiet, visi vienkārši. Nekāda CD-ruma, nekas. To pašu, ko es teikšu par Saturnu, mūžīgs Dreamcast. Es esmu pilnīgās totāla eiforija. Man ir grūti runāt, tāpēc, ka es esmu pārguris, un es visu laiku aizmirstos un nespēju koncentrēties šī iemesla dēļ, bet es esmu pilnīgā totāla eiforijā. Es varu atmiņas kartēs rakstīt jebkādas spēles. Atkal, viena spēle aizņem līdz 1,1 gigabaitam, atmiņas kartes 32 gigabaiti maksā 11 eiro. Apmēram, nu tāda kaut cik normāla ražotāja. Ņem
forši tutoriāls. Spēlē un dari. Man ir... Es nožēloju, ka es te iegāju. Man liekas, ka Zinčiks. Tās būs točka Zinčiks. Kāpēc te var tā piezumot? Tagad... Kas jāspiež? Uz augšu, uz leju, pa labi, pa kreisi, sābeigi. Es uzgriežu kaut kādu jaudu. Fū, bumbiņas kaut kādas birst. Labi, es vienkārši gribēju parādīt. Man tagad ir Dreamcasts. Kurš ir labāks par tavu Dreamcast? Vienkārši superīgi. Viss spēles klusiņā nemirst, nesaplīsīs. Es esmu nodrošinājies ar iespēju spēlēt Dreamcast. Fantastika. Es arī ļoti esmu apmierināts ar to softu, ar tiem menu visiem. Vēlreiz paprovēšu. Tagad es palaidu otro disku pēc kārtas. Es nospiešu podziņu. Šaizies uz menu, vai viņš palaidīs trešo disku. It kā tā poga, viņa ir domāta, ja spēle ir uz vairākiem diskiem, pārslēgties uz nākamo. Bet viņš jau pārslēdzas noteikti, ja tajā pašā folderī nākamais. Jā, nu tā poga vienkārši aizved uz galvenumiem. Nezinu, man liekas, vienkārši krūta. Nu tāds. Tā kā var ekspektēt kaut kāds video spēļu ieraksts no Dreamcast. Kolosāli. Super priecīgs esmu. Vai es ieteiktu jums kādam pirkt? Nu, to pašu es varu teikt. Nu. Man liekas, tas absolūti ir to vērts. Pa 130 eiro. Pats Dreamcast nav baigi dārgs. Es vienu dabūju pa vēl. Tas, kurš strādā šito sūdes pirku vai kaut kādu 30 eiro, jo viņš bija beigts. Un viņš izrādījās proper beigts. Un tas tos lāzers tur čakarē. Nu, tajās lāzeros gan es izmetu kādu 30 vēl eiro. Bet, nu, labi, tie lāzeri tur no kļūdām mācās, es zinu, tērā, bet tagad šitas štrons. Nu, viņš beigās man izmaksā kaut kādas 160 eiro. Un plus vēl vats, nu. Nu, arī, nu, beigās, nu, labi, nu, gan jau tu salasīsi visi 200. Tie domājas, tu pat 200 eiro dabūm retro konsoli, bezmaksas spēles, nekādas matricas, nekas, un tā konsola nebūs beigta arī pēc 10 gadiem. Man liekas, tas ir brīnišķīgi. Un citu. Redzi? Tas lāzers. Viņam nedrīkst skārties ar pirkstiem galā. Nedrīkst vispār nekad šitā darīt. Tā nedariet. Vienkārši nedrīkst. Un nedrīkst paskrāpēt. Nedrīkst vispār neko bojāt. Nemaz. Es viņu neieredzu. Es viņu no visas sirds neieredzu. Šitā izdzimtinīs es iebāzu tik daudz kāpostu, un viņš tā arī nekad nestrādāja. Nu, šitā. Labi. Nu, šis bija tāds tehnisks video vairāk priekš saviem čomiem. Čau visiem pagaidām!